Re, viss ēters ir te! Viena no biežākajiem bērnu traumatismu veidiem ir svešķermeņa norīšana un aizrīšanās apdeguma un aplaucējuma, kā arī saindēšanās ar sadzīves ķīmiju un ar medikamentiem. Jā, bet kā tad iekārtot bērnam drošu mājokli, lai pēc iespējas mazinātu riskus šādiem negadījumiem? Atbildes var atrast mobilajā darbnīcā bērnam droša māja, kas turpmākā gada laikā apceļos Latvijas lielākās pilsētas ar praktiskiem uzdevumiem vecākiem un bērniem, skaidrojot, kā iekārtot telpas, ja ģimenē ir bērns vecumā līdz 3 gadiem. Un mobilajā darbnīcā viesojās arī mūsu kolēģis Ulis Birziņš. Līva kopā ar meitiņu Loretu viesojas mobilajā darbnīcā bērniem droša māja. Tajā ir virtuve, vannas istaba, tualete un guļamistaba. Mēs viņu liekam kur? Darbnīcas apmeklētājiem kopā ar saviem bērniem ir uzdevums mājoklī saskatīt un novērst dažādas pieļautās drošības kļūdas. Šeit ir redzams, ka uz galda ir medikamenti, kas ir bērniem brīvi pieejamā vietā. Tādēļ medikamenti būtu jāieliek zāļu maciņā un jānoliek bērniem nepieejamā vietā. Tātad šajā gadījumā mēs noliekam augstākajā plauktiņā, lai bērniem nav brīvi pieejami. Tieši tāpat kā ir sērpociņi. Šeit ir redzams, ir pūzles gabaliņi, kas mājās bieži vien mētājas, baterijas, kas ir bērniem brīvi pieejams. Par to mēs noliekam augstākajos plauktos. Tāpat jābūt uzmanīgiem ar galdautiem, ko bērni var noraut, un karstiem dzērieniem. Arī virtuvē jāpadomā, lai mazie nevar aizsniegties, piemēram, līdz karstai pannai. Dažādas ķimikālijas jāglabā bērniem nepieejamā vietā. Bērnu slimību klīnikas virsārste Alla Silova stāsta, ikdienas darbā bieži nāk saskarties ar bērnu traumām, kas varēja nebūt. Parasti vecāki šādus negadījumus ļoti pārdzīvo, jo saprot, no tā tiešām varēja izvairīties. Visbiežāk tā arī ir, kad vecāki paši jūtas ļoti vainīgi. Tas ir tiešām burtiski viens mirklis mamma aizgriež karstu zupu vai ielīdz somā un paņēmis kaut kādas tabletes vai jebko. Ja? Tas ir tiešām dažas sekundes jautājums. Bieži vien mamām paliek kosmētika, ausu kociņi un dažādi citi kosmētiskie līdzekļi, kas ir pieejami bērniem. Tāpēc arī tos mēs noliekam pēc iespējas tālāk, tā lai tas nav bērniem brīvi pieejams. Romantiskam vakaram svecītes arī tās mēs novācam, lai bērniem nebūtu brīvi pieeja. Līva un Loreta pēc darbnīcas apmeklējuma pāraksta savstarpēju līgumu, ar kuru abas apņemas ievērot drošības noteikumus. Viņas stāsta, ko jaunu mobilajā darbnīcā uzzinājušas. Ka baterijas nevar stāvēt uz krēsla un virtuvē piediena. Es domāju par to kosmētikas lietojumu. Mums noteikti mājās kādi nieki, tādi kosmētiski līdzekļi, tāpat arī stāv kaut kur brīvāk pieejami. Bet turpmāk skatīsimies, lai tā nenotika. Mobilā darbnīca jauniem vecākiem un bērniem būs pieejama līdz pat nākamā gada vidum. Tā izveidota kampaņas pārvērt pārdrošību par drošību ietveros, ko kopīgi rīko Veselības ministrija, Bērnu klīniskā universitātes slimnīca un slimību profilaks un kontrols centrs. Šī darbnīca mobilā ir viena no kampaņas sastāvdaļām, kas apceļos visu Latviju, lielākās Latvijas pilsētas, sākot ar Rīgu. Lai skaidrotu praktiskiem piemēram ir jādītu, kas ir tās mājoklī bīstamās situācijas, riskantās vietas un lai vecāki kopā ar bērniem un mobilās darbnīcas vadītāji tur šīs risku zonas izrunātu, zinātu, kā novērst. Speciālisti aicina māmiņas un tētis uz lietām savā mājoklī paskatīties no bērnu skatu punkta. Šāda vienkārši pieeja ļaut samazināt bērnu traumatismu. Ulis Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas Tele.